koši, krāšņi un skanīgi aizvadīti Praulienas pagasta 510. Jubilejas svētki, kas trīs dienu garumā lielus un mazus pulcēja dažādām aktivitātēm, ļaujot iepazīt pagastu, tā vēsturi un arī vienam otru, kas kā uzsver svētku organizatori arī bija svētku galvenais uzdevums un mērķis. Lai mēs viens otru labāk iepazītu, lai mēs iepazītu savas dzimtas, savus cilvēkus, savu vietu, kur mēs dzīvojam. Es šeit strādāju 10. gadu, es esmu šo pagastu pieņēmis kā savējo, un man gribas, lai visiem viņš būtu mīļš, un lai zinātu par visu, par savu pagastu. Dažādās pagasta ļauža intereses, aizraušanās un vaļasprieks lieliski atspoguļo svētku laika atklātā izstāde Mans vaļasprieks, kas teiku soļi pārsteidz ar neparastām kolekcijām, īpašiem darinājumiem pat izciliem mākslas darbiem. Savukārt futbola sacensībās, kurās par Praulienas kausu 2017 cīnījās 5 komandas, bet uzvarētāja titulu guva mājinieki, bija manāmi paši sportiskākie praulēnieši. Sākām diezgan smagi 1-0 uzvaru, pēc tam komandas biedri otrajā spēlē diezgan veiksmīgi nospēlē pēdējās minūtēs, un tā jau, kad aizgāja tieši kā pa diedziņu, uzvaru ar 4-0 un vēl vienu uzvaru ar 4-0. Diezgan labi. Savukārt par pašiem mazākajiem rūpējās Praulienas jauniešu centrs, dodot iespēju sajust mākslinieka pieskārienu vai izmēģināt pašam savu roku dažādu rokdarbu tapšanā. Es taisu blociņu. Viņš būs sarkans, es savai jaumai tagad teisu, un tur būs ar uzlīmīti Praulienu. Svētku programmā iluzionistu šovs, teātri izrādes, Praulienas spēka ēdiens un vizināšanās prieks. Savukārt lielkoncertā caur priekšnesumiem tika dot iespēju iepazīt bagāto Praulienas vēsturi un pagasta izcilākās personības. Mēs apzinām vispār mūsu dzimtas, mūsu cilvēkus. Un šeit arī ir aicināti, uz šos koncertu ir aicināti cilvēki, kam ir saistība ar mūsu pagastu. Mēs jau tā kā gribējām vairāk uzaicināt, bet, nu, diemžēl, ir pasākumi arī citur. Un mums atsaucās aktrise Zane Daudziņa un mūziķis Artūrs Mangulis, kas ir nākuši, kuru dzimtas ir nākušas no Praulienas pagasta. Starp ievērojamākajiem praulēniešiem, kas devuši ieguldījumu nevien novada, bet visas nācijas labā, noteikti jāpiemin bijušais Latvijas pareizticīgās baznīcas arhibīskaps Jānis Pommers, kordiriģents, Republikas dziesmu svētku virsdiriģents Haralds Mednis, diriģents un kultūras darbinieks Artis Kumsārs un virkne novadnieku, ar ko praulēnieši lepojas, to starp rakstniece Ilze Indrāne, kas šogad nosvinējusi savu 90. dzimšanas dienu.